Šovasar par lietiem sūdzēties nevaram un sēnes, kas pavasarī sasētas pāris mežos, aug griezdamās. Tāpēc sestdien dulā Paulīne, Trīna Izkapti un kopā ar Līzbeti un Fredi, kā arī citiem duliem sēņotājiem, devās mežā. Ir sestdienas rīts un sēņotājs pāris centrā sabirst no malu malām. Katrs uzcirties kā nu mācējis un kādi, nu kuram sēņu pievilināšanas tērpi skapī gadījušies. Kā ir smuks, tā kā Maskava! Šitas ir labs, man ir lielāks. Un man ir šitāds. Kad dalībnieki reģistrējušies un 4. Sēņošanas čempionāta jubilējas kliņģeris notiesāts, sēņotāji ir gatavi startam. Uz mežu, uz mežu, uz mežu sēnes lasīt, ir grūts un nāzis raktos, un pats pavirsu kratos. Izrādās, ka Rīgā sēņu nav, tāpēc rīdzinieki atbraukuši uz dulās Paulīnas mežiem. Līdzi viņiem īpaša panna ar caurumiem, kur izkartīja tārpus. Vēlāk gan, kad sastopam viņus mežā, panna izrādās palikusi mājās. Nu, bet nevaram visu. Bija arī ķerra, bet ar ķerru te grūti iebraukt. Bija arī cirvis, lai tās lielākās sēnes. No, tā ko tagad, ja nāks tā lielā sēne? Nu, pa visiem mēs esam te daudzi un pa visiem kaut kā. Izrādās rīdzinieki nav ar pliku roku ņemami. Pēc pirmajiem metriem Megijai groziņš jau gan izpilns. Meitene čempionātām trenējusies veselu gadu. Kā tu trenējies, ko tu dari? Es ar mammas pērku sēnes un tam izvaini, tad eju uz laukiem braucu. Un tad nāku uz mežu un lasu sēnes. Jūs kā vietējais droši vien zināt tās labākās sēņu vietas? Jā, apmēram. Šī nav tā labākā. Tāpēc te apstājāties, tāpēc, ka mēs braucam līdz, lai citi neredz? Nē, nu, lai citi neredz. Nu, tad tas ir tālāk jābrauc. Un tas vairs nav interesanti. Viskuplākā skaitā šoreiz čempionātā pārstāvēta deju kolektīva Spriganas komanda. Tāpēc ir glauni, esat sacirtušies šodien? Tāpēc jebkuram sēņotājiem šie sēņu svētki, viņi kā svētki, tāpēc ir svētki. Neviens nezin, cik ilgi lasīsim, tāpēc arī šalli, ja nu gadījumā līdz ziemai. Sapucēta arī Līzbete. Bez kleitas krituma viņa šoreiz arī sarkana cepure, lai atkal nepazustu mežā kā pēc pirmā čempionāta. Es jau tikai gailens lasu un beks. Tā ir gailena, kas tagad rokās. Nē, nu es jau šito sēnu nepazīstu, tāpēc jau es nevaru saprast, vai ņemt vai neņemt. Es prasu Fredim, bet viņš arī saka, nu nē, man ir bails, ja nu indīgi. Tāpēc jau speciāli ar uzvilktos cimts, jau pagadās, kad indīgi sēnu, lai nesaindējās. Nē, es metu prom. Šogad mežā sēņu tik daudz, ka var pļaut pat ar izskapti. Opa, vēl, man jau te nav ko darīt. Tev tā lielā. Tu jau uzreiz jau tā. Šik vaig! Kā tā? Vēl teiks, ka vaig, ka sēnēm ir kaut kāds kritums. Galvenais jau ir uzvara, nevis piedalīšanās. Tā saka Poriņu ģimene, tāpēc nemaz neslēp savu stratēģiju un atklāja, ka daļu savu sēņu nopirkuši tirgu. Cikos no rīta jau cēlāties, lai varētu to tirgu paspēt? Mēs jau tur telti, uzcēlām telti un palikām pa nakti. Bišķiņas augstas bija teltī pa nakti. Laba tā sēņa cena šogad. Labi, jā, mēs kā pirmie, tad mums iedeva atlaides. Kaspars mežā pietupjas ne tikai pēc sēnēm, bet arī pēc bildēm. Kā nekā pats un arī sieva šoreiz sacirtušies ne pa jokam. Es domāju, ka Latvija mūs deleģēs uz pasaules čempionātu. Medaļas 100 punkti. Tas jau skaidrs. Galvenais, vismaz viena. Galvenais te tirgus arunāt, lai tad arī tā sēns. Nu jā, tie mums brauks līdzi. Finišā dalībnieki atgriežas ne tikai sēņu pilniem groziem, bet arī ar šampinjonu un gurķu burkām. Pāris getliņi kādreiz bija, tos nolikvidēja un tagad tur aug. Jebkas. Nav bailēs. Kas atrast pie tādiem getliņiem? Nē, es jau te tik ilgi dzīvoju, nekas nav piemeties, kur te nu vairs vecuma galā. Kuri bija čaklākai lasītāji, puiši vai meitenes? Meitenes. Viennozīmīgi, puiši. Nē, nu. Meitenes. Nu, mēs to redzam. Mēs ja jūs redzat šajā grozā brūklenes, tad nepareizi redzat. Tās ir sarkanās sēnes, ko salasīs Spriganis. Viņu grozā arī čiekur sēnes. Tāpat kā jebkur sēna, mēs viņu svaigi ēdīsim. Nebūs čiekur sēņu mērce? Nebūs svaigi. Svaigi. Uzlējumi vēl var taisīt. Lai nepārmestu šmaukšanos kā citus gadus, šoreiz rezultātus fiksē elektroniskie svari. Un ja šis bija sēņu čempionāts, tad nākamgad dalībniekus jau gaidot īsts sēņu šovs.
Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.